Kā sākt ar nelielu naudas summu un nopelnīt vērā ņemamus procentus, izmantojot vietējā kapitāla tirgus priekšrocības? Tāpat, kā par šiem procentiem pareizi nomaksāt nodokļus? Par šo un citiem jautājumiem, kas saistīti ar šo tematu, šodien runāsim raidījumā Pelnīt prasmi. Šodien studijā pie manis ciemos ir Aneta Marhele, kas vada Everšots Sutherland Bitāns nodokļu prakses grupu. Aneta galvenokārt ir specializējusies nodokļu tiesību jomā un sniedz nodokļu konsultācijas par Latvijā un starptautiskiem nodokļu klientiem dažādās nozarēs. Viņas galvenā kompetence ir tiešā nodokļu piemērošana un nodokļu piemērošana pārrobežu nodarbinātības jautājumos. Tāpat Aneta sniedz konsultācijas par nodokļu piemērošanas aspektiem, darījumus ar nekustamiem īpašumiem un citiem kapitāla aktīviem. Sveika, Aneta! Sveiks, Ģirt! Jā, un otrā raidījuma pusē ar mani šodien sarunāsies Rudīts Pakauska, kas ir Latvijas televīzijas redaktore, investore un arī plašam mūsu ieguldītāju lokam, zinām arī kā viena no raidījuma pievienotā vērtība varonē. Sveika, Rudīt! Sveicināti! Jā, un pirms mēs sākam šo te sarunu, es vēlētos arī izteikt nelielu šo te atrunu, ka šajā epizodē runātais, izteiktais un apspriestais ir tikai un vienīgi mūsu personīgie viedokļi. Tā nav investīcija, rekomendācija vai ieteikums. Katrs pats uzņems atbildību par savu ieguldījumu lēmumu, vērtē riskus un vēlams pirms ieguldījumu veikšanas iepazīstas ar visu pieejamo informāciju. Un sāksim ar Rudīti šodien. Rudīti, varbūt pastāst, tu kā ieguldītāji padalies ar savu pieredzi un pastāst nedaudz arī par to, kas tad ir šis te raidījums pievienotā vērtība un ko jūs labu tur darat. Nu tad mana ieguldījuma pieredze un raidījums pievienotā vērtība ir tāda ļoti cieši saistīta jēdzieni, jo raidījums pievienotā vērtība ir Latvijas radios, mēs runājam ar kolēģi Jāni Ramānu par visādām naudas lietām, par pelnīšanu, tērēšanu, glabāšanu, darbu un visu kaut ko. Un mēs gluži loģiski gribējām panākt arī par ieguldīšanu. Un tas, ko mēs ar viņu izdarījām, mēs abi divi paņēmām 300 eiro no mūsu pašu gluži reālas naudas, sakrājām tā teikt, un nolēmām, kad ir jāpamēģina, kā tad ir nopirkt akcijas, jo nu, tur vienmēr tā gudri runā, jā, un akciju cenas tā, un šitā, un dividendes, un vēl kaut kas. Un mēs sapratām, ka mums tādā praktiskā līmenī nav ne mazākās nojaudas, kā tas notiek, un ir ļoti grūti runāt par lietu, kuru tu īsti nesaproti, kā tas notiek. Mēs sapratām, nu, jāmēģina praksē galu galā. Nu, tad mēs paņēmām katrs jau 300 eiro un nolēmām ieguldīt Baltijas biržā. Tas notika pirms pāris gadiem. Tā teikt, pēc Covid sākšanās, bet pirms kara. Šobrīd, ja mēs runājam par... Es pie Jāna Ramāna nerunāsim, viņam iet mazliet labāk nekā man, to mēs vienkārši aizmirsīsim, ignorēsim. Bet, nu, es neteiktu, ka arī man šobrīd iet tā ļoti slikti, jo man ieguldītie 300 eiro, es vēl tagad pirms raidījuma paskatījos, ir 397 un kaut kādi centi vērti. Man ir... Akciju cenas ir kāpušas, ir kritušas, man ir maksātas dividendes. Es gribētu teikt, tas bija ārkārtīgi interesants tāds investora piedzīvojums. Ja es prasītu, vai šī ir tā lieta, kas uzturēs mani vecumdienās, nu, nezinu, nedomāju, bet vai tas man ir palīdzējis labāk saprist, kā tās lietas notiek, kādi ir tie likumi, uzzināt daudz ko par sevi, kas es esmu kā investors, kā es emocionāli visko reaģēju, visnotaļ tas man palīdzējis. Vai tā bija tā pirmā pieredze, Rudīt? Nu, akciju tirgu, jā, nu, man, protams, pirms tam bija bijuši, nu, kā jau lielākā daļā cilvēku, tur pensiju līmeņi, man bija uzkrājušā dzīvības apdrošināšana, bet tie ir tādi, nu, kombinēti, jau ļoti izstrādāti, kur tev pašam, nu, tāds tu vienreiz izvēlies, un tad tu pēc tam kaut kad šat tad apskaties, bet, nu, tā baigi nedomā par to. Bet, nu, tāda aktīva, ka es pats skatos, domāju, nu, kuru uzņēmumu tad es varētu pirkt, tad tā bija pirmā, jā. Un kā tu nonāci līdz tādai idejai ar kolēģi Jāni? Nu, kā es teicu, tas ir tieši tādēļ, ka mēs vēlējāmies praksē paskatīties, kā tas notiek, jo viena no lietām, kas, manuprāt, mūsu Latvijas sabiedrībā ir tas, ka mēs domājam par investīcijām kā kaut kādu tādu lielu un mistisku lietu, ko dar ārkārtīgi gudri cilvēkam, ir ārkārtīgi daudz naudas. Nu, ka tas jau nav domāts man, nu, ko tad es tur es neko nesapratīšu, tur viss būs šausmīgi sarežģīti un vispār un tā un tā. Nu, tad... Tā kā mums arī bija tā pati sajūta, mēs nolēmām pastīties, nu, ko tad mēs tā divi auni, kuri nepārāk daudz zin to gudro daļu, kā mums izdosies. Nu, mums diezgan labi patiesībā izdevās, tas bija daudz vienkāršāk nekā man likās.
Anet, varbūt arī tev kādu pieredzi ar ieguldījumiem, pirms mēs ejam pie nodokļiem, kas tā ļoti patīk. Jā, es ļoti pievienojos tam, ko Rudīt nu pat teica, arī man daudzus gadus ir bijis tāds sapnis kādreiz ieguldīt kādās akcijās, bet man likās, ka mans mājasdarbs, kas man pirms tam ir jāizdara, jāaiziet kādos nopietnos kursos, jāapmāca sevi, jāuzzina daudz vairāk nekā es zinu, un, protams, jāiekrāj diezgan liels kapitāls, un tad nu, man būs katru dienu jāsēž un visu laiku jāpēta, kas tajā tirgu notiek, kas man jāpār, kas man tuliņ jāpārdod, kā filmās rāda. Bet nu par pārsteigumu man tas vispār nav tā, un jebkurš to var sākt darīt, tiešām tie var būt 300 eiro, tie var būt 100 eiro, arī es sāku ar pavisam nelielu kapitālu, un arī gribēju pamēģināt, jo mans vīrs jau kādu laiku šo darīja un mudināja mani ieguldīt akcijās. Es biju tāda skeptiskāka, nedaudz bailīgāka, mazāk patika riskēt, un tad es domāju, kāpēc ne, pamēģināšu ar Baltijas tirgu, ar to, ko es saprotu. Atvēru kredīti iestādē kontu, tas prasīja burtiski 5 minūtes, un manas pirmās akcijas jau nākamajā dienā bija manā portfelī. Tā ka es arī vēlētos mudināt, pamēģināt sākt, tas vispār nav sarežģīti. Tātad ir nepieciešams tas pamudinājums faktiski, un laikam tā ir viena no lietām, kas man liekas Latvijā arī iztrūkst, un tiešām liekas, ka tas process ir ļoti, ļoti sarežģīts, un vai jūs varētu teikt, ka varbūt, teiksim, ir par maz informācijas, lai vispār varbūt kaut ko sāktu, vai kas ir tie aizspriedumi galvenie, pirms mēs ejam tālāk, kāpēc tad varbūt cilvēki to nedara, ja? Vai kā iedot šo te pamudinājumu, runāt par to vairāk, vai ko darīt? Tā kā mēs ar Jānu sākām to darīt, piedodies neatceros, kurš no ekspertiem mums to teica, ka ir ārkārtīgi jauki, ka mēs to daram, jo ar mūsu visu kopējām pūlēm varbūt būs tā, kad ballītēs cilvēki sēž un runāja par hipotekāro procentiem, kā kurš nopirts mašīnu, kurā skolā bērnu, kurā bērndārzā, bet pie šīm tēmām pievienojas, hei, man ir tādas akcijas, re, kā manam portfelim iet, re, ko es nopirku, re, ko es izdarīju. Manuprāt, pietrūkst tādu vienkāršu pieredzes stāstu, ar kuriem cilvēki var nu, saprast, ka hei, viņš tāpat kā es, ka tas nav kaut kā miljoni, tūkstoši lielas summas, tur lietas, kuras tu vispār nesaproti, kaut kādas valūtu, tur spekulācijas un kas, kur tu skaties, domā, es neko no tā viss nesaprotu, es neesmu tik gudrs. Ka tie ir vienkārši cilvēki tādi paši, kā ik viens no mums, kuram ir, es pat teiktu, pietiek ar pārdesmit eiro, lai vienkārši pamēģinātu, kā tas strādā, vai man tas ir interesanti. Varbūt padalies vēl tad par šo savu raidījumu, nu tad tajā brīdī, kad mēs sapratām, ka tā ideja jau faktiski ir laba un kad mēs to gribam darīt un ir arī šita nauda un tas kapitāls un kā tad tas viss sākās? Kā jūs sākāt, kur jūs ieguldījāt, kā jūs vērtējāt riskus, nu kaut kādas tādas plašākas lietas ieguldītājiem? Aha, man būs jāstāst tas konfilmais stāsts, ja? Nu labi. jā, protams. Viss sākās ar to, ka mēs pūlējāmies saprast, kādā veidā to vispār darīt, jo nu, cik daudziem no mums tā uz sitienu ir vērtspapīru vai kaut kāds konts, kur to, nu, kā to praktiski izdarīt. Un tad mēs uznājām tādu brīnišķīgu lietu kā ieguldījuma konts, kurš ļoti lielā mērā, turpēc tam man noteikti kolēģi, pastāstīs atvieglo to nodokļu sadaļu, jo godīgi pateikšu mums no domas vien, ka man papildus ir galvā jau jādomā par to, ko es daru akciju, saka Dievs, un vēl jādomā nodokļi, saka Dievs, man atnāks valsts ieņēmuma dienests, un man noteikti viss būs, to es noteikti negribēju, tā kā šis ir tās ļoti vienkāršs veids, kur tev lielās mērā, nu, nav jādomā tā ļoti daudz par tev nodokļu aspektu. Tas tiešām bija vienkārši. Es saprotu, ka mēs tā neminām uzņēmumu nosaukumus, bet es domāju, ka tādas vēsturiskā taisnīguma labad ir jāsaka, mēs izvēlējāmies Svetbanku, jo viņiem Baltijas tirgu darījumi ir bez komisiju maksā. Jo jebkuram investoram, kurš sāk ar pāris eiro, ir ļoti rūpīgi jādomā par komisiju maksām, jo viņas var apēst potenciālo peļņu uz ilgu periodu. Ja tev ir jāmaksā, ja tev ir pārdesmit vai pārsimt eiro un tev ir jāmaksā komisiju maksas, tur jau tā matemātika kļūst daudz nepatīkamāka, tas ir jāņem vērā. Bet mēs, tā kā mēs gribam pamēģināt, mēs atradām veidu, kur neprasa komisiju maksas tieši tāpēc, lai nu, cilvēki tā teikt, pamēģinātu, kā tie ūdeņi ir ielikt kāju, pataustīt un tā. Nu, un tad mēs skatījāmies. Viena no lietām, par ko mēs sapratām, kas bija svarīgi izvēle, ja tu nesaproti to uzņēmu, tu nesaproti viņa biznesu, tu nesaproti, kā viņš pelna naudu, kur viņam ir tā ekonomiskā jēga, neaiztiec viņu. Ja tu nesaproti, neaiztiec, vienkārši neaiztiec, ņem to, ko tu saproti.
piemēram, kaut kāds lauksaimniecības uzņēmums, es saprotu, ko viņš dara. Viņš audzē lauksaimniecības produktus, pārtiku, pārtikas cenas, kas notiek pasaulē, es apmēram saprotu, kas notiek ar zemi. Es saprotu, vai uzņēmums, kurš, es nezinu, ražo tualetes papīru. Nu, ir pilnīgi skaidrs, tualetes papīrs, es saprotu, ka, vai, nu, cita papīra izstrādājums, vienkārši tualetes papīrs, un tas tāds, nu, man ir tualetes papīra ražotāja akcijas, tas skan glauni. Ja, es saprotu, ko viņi dara, un tāpēc esmu ar mieru viņos ieguldīt. Principā, vienkārši uzņēma, kas tev patīk, kurus tu saproti un kur nākotnē tu tici. Tu izvēlies viņus, nu, un tad tu aiztais acis un ceri, ka viss būs labi, nu, pagaidām jau. Nu, tas, tā kļūda, piemēram, ko es pieļāvu, pašā sākumā bija ar Grindex akcijām, par to es vēl joprojām uz viņiem esmu tāda. Es tik ļoti biju satraukusies par Olaine Farm, tur viņiem bija akcionāru kašķi un vispārējais, un man gribējās vienu no farmācijas uzņēmumiem. Un es tik ļoti satraucos par to Olaine Farm, ka es principā nepaskatījos uz to, ka Grindex iet projām no biržas, un es viņus nopirku dārgāk nekā viņiem ir šī cena, par kuru viņiem atpērk. Nu, tur man bija pāris eiro zaudējumi, bet, nu, no otras puses par kaut kādiem 2-3 eiro ļoti laba mācība. Es gribētu teikt, man ārkārtīgi lēta tā skola bija. Tā ir vēl viena lieta, kas ir pamēģinot, ir jāsaprot, tu sakļūdīsies. Tu nopirksi ne to, tu nopirksi kaut ko, kam kritīsies cena, tu nopirksi kaut ko, kas aizies no tirgus vai viņam sāksies kaut ko. Tas ir normāli, tas tā notiek, un tāpēc, protams, nu, es nevienam neiesaku visus savus dzīves ieguldījumus tur ielikt un tā teikt, visu savu dzīvi paļaut uz tirgus risku uzlikt, bet tas ir... Tu iemācies pa sevi, tu ieraugi, kā tu reaģies uz mīnusiem, kā tu reaģies uz plusiem, vai tu esi trakais, kuram ir viss ir jāpērk, jāpārdod, nepārtraukti, vai tu esi tāds kā es savām akcijām. Es saprotu, ka man ar viņām tāda emocija, es nevaru viņas pārdot, pat ja es saprotu, ka viņas, nu, vajadzētu pēc tirgus loģikas, es nevaru, man liekas, manas mīļās, kā es viņas pārdošu. Tas, protams, ir muļķīgi no investīciju viedokļa, bet tas man bija ļoti labi ļauj saprast pašai sevi, un pēc tam tev ir vieglāk strādāt arī kaut kādām citām lietām. Es saprotu, ka, piemēram, finanšu produktos es varbūt nepietiekami asi reaģēju uz kaut ko, ka es sēžu un ceru uz labāko, lai gan, nu, tā visa loģika saka, ka nevajag sēdēt šeit. Protams, ir otra puse, kuriem ir tiklīdz kaut kas tā viņiem pārdot, kas arī ir tikpat slikti, tā kā vienkārši iepazīsti sevi šeit. Es klausos, un šis viss rezonē ar mani ļoti. Es pati pat labi esmu ieguldījusi pamatā tikai Baltijas tirgu, jo man tas tirgus ir saprotamāks, tas ir mazāks, man ir vieglāk katru to uzņēmumu aplūkot, padomāt, pameklēt informāciju, ko viņi dara, jo esmu skatījusies arī uz Ameriku, un tad es nonāku pie secinājuma, ka es zinu, 5 uzņēmumus, kuru akcijas ir tik dārgas, ka es viņus nevaru atļauties. Visi pārējie uzņēmumi man ir tumša bilde, un lai es vispār izprastu, kas tas tāds ir, kā tas strādā un cik veiksmīgi tas potenciāli varētu strādāt, tas pagaidām vēl nav priekš manis, tādēļ es pieturos šobrīd pamatā pie Baltijas biržas un pirmie man ieguldījumi bija Latvijas uzņēmumā, ar kuru savu laiku man kā ar klientu ir nācies sadarboties, tad man ar tā bija tāda pieredze, ka es vēlos šo atbalstīt un es ticu viņiem un līdz ar to jā, sākam ar to, ar ko mēs saprotam, sākam kaut ar drusciņu un tepat arī Latvijā ir daudz burvīgu uzņēmumu, kuros var investēt un kuriem ir jauks stāsts un vīzija un informācijas paliek arvien vairāk un vairāk. Tādēļ, ja mēs turpināsim par to runāt, es domāju, tad tā visa mūsu kultūra mainīsies pamazām un cilvēki no skeptiķiem cerams kļūs par nedaudz atvērtākiem un drosmīgākiem. Jā, Rudī, tikko piemin arī tāds zvēru kā ieguldījuma konts, kas tas tāds ir un varbūt pakomentēt tos nodokļu režīmus nedaudz, pirms mēs ejam tālāk. Jā, ja mēs runājam par fiziskām personām, tad ieguldījuma konts, man liekas, tiešām ir kaut kas unikāli labs un patiesībā tas tāds regulējums pastāv nemaz netik sen un par to tomēr par maz runā un daudzi to nezin, jo faktiski tas ir parasts vērtspapīra konts, bet tam tiek piešķirts tāds īpašs status nodokļu vajadzībām, un tas tiešām atvieglo dzīvi, jo ja mēs runājam par dažādu veidu ienākumiem no akcijām, tie gan varbūt regulārie ienākumi bez pirkšanas un pārdošanas, tās ir dividendes, kuras mēs pēkšņi saņemam kontā, vai teiksim no kādām obligācijām procenti, tas ir viens ienākuma gross, uz kuru attiecas viens regulējums un viens deklarēšanas prasības. Ja mēs pērkam un pārdodam, tas savukārt ir tāds zvērts kā kapitāla pieaugums, kas var būt deklarējums biežāk. Taču, ja mēs atveram ieguldījumu kontu, tad šīs visas bēdas principā izgaist. Jo tas ir viens gross, kurā sanāk kopā visi
ienākumi, visi zaudējumi, un kamēr mēs no šīta konta neizņemam ārā vairāk naudas, nekā esam ielikuši iekšā šajā kontā, tikmēr par nodokļiem un deklarācijām var principā aizmirst. Līdz ar to ir tikai viena bilance, kurai sekot līdzi, vai es izņēmu ārā gada griezumā vairāk, nekā es ieguldīju iekšā šajā kontā. Tādēļ tā ir pavisam viegla matemātika un pavisam maz reizes. Jā, un savukārt tam parastajam vērtspapīra kontam tad ir mīnus, kad ir regulāri jāuzskaita un jāatskaitās valsts saņēmuma dienestā, ja? Tieši tā. Kapitāla pieaugums ir kas tāds, kam jāsako līdz uz ceturkšņu bāzes. Tas nav vienreiz gadā. Ja ceturksnī ienākums ir lielāks nekā 1000 eiro, tad uzreiz ir jāatcerās iesniegt kapitāla pieauguma deklarāciju un ir jāmaksā nodoklis 20% no šīta ienākuma. Ar dividendēm un procentiem ir nedaudz vieglāk, tas notiek reizi gadā ar dividendēm. Vispār sistēma šobrīd par laimi ir pavisam vienkārša, jo kopš 2018. Gada Latvijā ir tāds unikāls nodokļu režīms, kas paredz uzņēmumiem peļņas nodokli nemaksāt pie peļņas saņemšanas, bet tikai pie sadales. Un līdz ar to, ja uzņēmums, piemēram, Latvijas akciju sabiedrība izmaksā dividendes man kā fiziskai personai, tad tas uzņēmums jau ir samaksājis nodokli, un man par to vispār nav jādomā. Bet procenti gan, tas ir tāds ienākums, par kuru pašam ir jādomā, jāsako līdzi un jārēķina. Jā, un arī, ja kādā ceturksnī ir peļņa vai kādā ceturksnī ir zaudējumi, teiksim, tad tos pēc tam nevar attiecināt kopēji, vai es pareizi saprotu? Reizi gadā var. Reizi gadā bet, ja gads ir nokavēts, tad gan ne. Ja 2020. Gadā ir bijusi liela peļņa, nodoklis ir jāmaksā. Ja 2023. Gadā ir bijuši milzīgi zaudējumi, ar tiem vairs nevar samazināt to nodokli, kas jau ir samaksāts. Taču, ja mēs runājam par ieguldījumu kontu, tas tiešām ir viens ilgtermiņa gros, kas summē kopā visus plusus un visus mīnusus. Un faktiski, tad mēs runājam, ka tā zaudējuma attiecināšana var būt pat bezgalīga. Tad fiziskām personām tas ieteikums ir ieguldījuma konts. Jā, viennozīmīgi tas ir ieguldījuma konts. Galvenais ir atcerēties, ka par to ir jāsniedz informācija valsts saņēmuma dienestam. Ja ieguldījuma kontu var vaļā Latvijas kredītiestādē, tad tas ir pavisam vienkārši, nekas nav jāpaziņo, jo līkums par laimi par to ir parūpējies un kredītiestādes automātiski noziņo valsts saņēmuma dienestam. Bet ja mēs izmantojam kādu finanšu pakalpojumu sniedzēju ārpus Latvijas, tad gan ir jāiet elektroniskās deklarēšanas sistēmā un jāveic tādas vienkāršas darbības, lai valsts ieņem dienests uzzinātu, ka tāds ieguldījuma konts pastāv. Pretējā gadījumā, ja par to nav paziņots, tad šī te īpašā kārtība nepiemērojās. Nodokļi ir jāmaksā vispārējā kārtībā. Jā, un mēs tad varam ārzemēs izvēlēties jau kādu kredītiestādi, ko mēs vēlamies, galvenais, ka mēs nodeklarējam vienkārši, jā? Jā, faktiski ir jāpaņem tāds konta izraksts ar bilanci, jāiesniedz valsts ieņem dienestam ar pavisam parastu pavad vēstulīt, kur sakam lūdzu ar šo brīdi piešķirt šādam kontam, ieguldījuma konta statusu, un lai valsts ieņem dienests redz to bilanci, jo, ja kaut kas ir darīts, pirms šī te paziņojuma, tad uz to visu vēsturi ir attiecināms parastais režīms. Pavisam vienkārši. Jā, un varbūt iedodam vēl tad skatītājiem arī tādu jau nedaudz advancētāku to ieskatu, tad fiziskās personas ieguldījuma konts, savukārt, ja mēs runājam par juridiskām personām un fizisku personu ieguldījuma konts, salīdzinām, ko tu teiktu, ja? Protams, tur juridiskai personai ir daudz citu pienākumu, kas nāk klāt, bet matemātiski skatoties, vai ir varbūt kaut kādas atšķirības, ja to mēs darām caur uzņēmumu, vai to mēs darām caur fizisku personu kā ieguldījuma kontu. Jā, ar uzņēmumiem var nedaudz vilkt paralēli ar ieguldījumu kontu tādā griezumā, ka tiešām no 2018. Gada Latvijas uzņēmumi maksā nodokli peļņas sadales brīdī, nevis tad, kad tā peļņa ir saņemta. Tad līdzīgi kā ar ieguldījumu kontu, tad, kad tu sāc baudīt fiziski šos te augļus, tad tu maksā nodokli. Bet kamēr visa peļņa, kas ir gūta no veiksmīgajām investīcijām, gan dividendes, gan procenti, gan arī no pārdošanas darījumiem peļņa, kamēr tā peļņa tiek atkal ieguldīta un tiek izmantota tālāk, tikmēr nodoklis ir tieši nulle. Bet, ja mēs runājam ciparos par peļņas jau tādu izmantošanu, tad, lai arī liekas, ka nodokļu likme ir vienāda, gan uzņēmumiem, gan fiziskām personām, tie ir 20%, tad tā matemātika tomēr atšķirās.
jo fiziska persona pie 1000 eiro samaksās 20% nodokli 200 eiro, taču juridiska persona sadalot dividendēs gūto peļņu no darījumiem no 1000 eiro faktiski samaksās 250 eiro nodokli, tāpēc, ka tā matemātika paredz, ka šī ar nodokli apliekamā summa ir jāreizina ar koeficientu 0,8 un tikai tad piemēros 20%, tātad faktiski efektīvā likme ir 25, nevis 20. Līdz ar to, ja mēs skatāmies tīri ciparos, tā šķiet, ka darboties kā fiziskai personai varētu būt nedaudz izdevīgāk, taču juridiskai personai ir arī vairāki labumi. Kā piemēram, ir tāds burvīgs izņēmums, kad nodoklis pie dividenžu sadales vispār nav jāmaksā. Proti, ja uzņēmums ir ieguldījis akcijās un šīs te akcijas turējas īpašumā nepārtraukti vismaz 3 gadus, tātad ilgtermiņa investīcija, tad šajā brīdī pēc 3 gadiem pārdodot akcijas un gūstot peļņu, šo peļņu var sadalīt bez nodokļa. Līdz ar to, ja mēs skatāmies ilgtermiņā un domājam par ilgtermiņa investīcijām, nevis kaut kādām īstermiņa pirkuma pārdomu darījumiem, tad mēs faktiski varam izplānot šo darbību tā, ka nodokļi nav jāmaksā. Un tas ir tāds izņēmums likumā, kas ir paredzēts, un to var paturēt prātā, domājot par ilgtermiņa investīcijām. Protams, jāatcerās, ka uzņēmumu administrēt ir dārgāk, ja pašam nav zināšanas par grāmatvedību un par deklarāciju sagatavošanu un iesniegšanu, tad ir jāalgo grāmatvedis, tās izmaksas arī ir standartā vismaz 100 eiro mēnesī, tad ir tīri matemātiski jāskatās, kādi ir tie plāni un vai būs iespēja gūt šos te labumus no ilgtermiņa akciju turēšanas. Citādā gadījumā, protams, tā ir lielka birokrātija, un varbūt tādam mazam investoram nav vērts domāt par uzņēmumu, bet ieguldījuma konts ir pietiekami labs rīks, lai darbotos. Jā, paldies, varbūt ilgāk pakavējāmies, bet man liekas ļoti labi arī paskatījāmies tās atšķirības gan fizisko personu nodokļu piemērošanas režīmā, gan arī paskatījāmies uz juridisko personu, jo par to arī ļoti maz cilvēku, man liekas, šobrīd runā, un arī, teiksim, investoriem ir diezgan plaši jautājumi. Un jā, nu, ja Rudīt, arī tu minēji, kad tev viena no galvenajām lietām ir nomaksāt nodokļus, jā, tad, un arī tā bija tā pirmā lieta, arī faktiski, ko tu laikam kā investori vai jūs kopā ar Jāni, vai viena no pirmajām, ko jūs mēģinājāt saprast, es pieņemu. Ja? Tā bija, tad... tāpēc, ka mums tas, un tā pārliecība ir tāda, ka nodokļi ir jāmaksā, un ir jāmaksā godīgi, nevis jāmēģina kaut kā nebūt, ja nu nepamanīs un nebliks maksāt. Un es no lietotāju viedokļu varu pateikt par ieguldījumu kontu, es esmu sniegusi deklarācijas laikā, kad viņš man ir. Tas man dzīve absolūti, es neesmu pat īsti, tāpēc, ka es no viņa neesmu ņēmas ārā naudu, es viņā esmu ielikusi, un es viņā iekšā operēju, tur kaut ko piepērku klātā un tā tā. Es neesmu pamanījis, viņš kādā veidā man nav apgrūtinājis, man nevienā brīdī nav bijis jāsazvanās ar valstīm dienestu un jāprasaka, Dievs, ko lai es tagad daru, es nekā nesaprotu. Man viss ir noticis ātri, efektīvi, automātiski, bez mazākajām galvas sāpēm. Ir viena lieta, par kuru es tā kā nodokļu ziņā mazliet piedomāju, bet tā ir tāda tālās nākotnes lieta, jo tad, kad es saņemu dividendes, es saprotu, ka viņām jau ir piemērots nodoklis, un es tad domāju, šis dividendes es saņēmu, viņas man ienāca ieguldījuma kontā, es viņas ieguldīju no jauna, un tad kaut kādā brīdī es izņemšu, un es vēlreiz par to maksāšu nodokli. Īsti nē, tās dividendes, par kurām ir jau samaksāts nodoklis, tās ņemās ārā no tā groza. Tas ir labums. Nodoklis būs jāmaksā faktiski par procentiem un kapitāla pieaugumu. Respektīvi par to, ko es nopelnījuši uz potenciālo akciju cenu kāpumu. Jā. Tas galvenais būs pareizi jānodeklarē, vai ne? Jā, bet nu, tiešām dubultā nodokļa piemērošana te nebūs. Vienas dividendes divreiz ar nodokli neapliksies. Un ja mēs turpinām par tām investīcijām, par nodokļiem, man liekas, mēs tagad esam tā labi sapratuši, kas un kā, tad arī tu minēji par tiem uzņēmumiem, Rudīt, ka, teiksim, tie, kas ir tuvāk, teiksim, tev vai kurš tu saproti, ja, tajos arī tu ieguldi, un tad ir jautājums tāds, varbūt, kā tu izanalizē, varbūt arī, ko tu saproti, ko tu ne, kur tu ņem kaut kādu informāciju, ko tu skaties, vai tev ir vienkārši, kā saka, čuks, ņoks un poņa, ja, vai kas cits, ja, vai kas ir tie aspekti, kā tu, vai tu balsti savu vērtējumu kaut kur ciparos, un vai to, teiksim, investoram būtu jādara, vai kā tu domā, un kāda ir tā personīgā pieredze, un varbūt padalies ar to. Labi, tagad tā, tie, kas nodarbojas nopietni investīcijām, aizver acis un ausis un neskatās.
Man no sākuma, pirms mēs sākām, man bija tāda ārkārtīga liela apņēmība apkopot gada pārskatus, izvērtēt viņu dažādas bilances pozīcijas, novērtēt, cik efektīvi viņi izmanto pamatu kapitālu un visu kaut ko tādu. Un tad, kā lielākā daļa nelielo investoru, es sapratu, ka man tam nav laika. Es negrasos ar to nodarboties, tam man, nu, ka manas investēšanas aktivitātes, tas nav mans pamatdarbs, tā nav pamatlieta, ar ko es nodarbojos. Nē, paldies, es to nedarīšu. Un tad es vienkārši izvēlējos, protams, es uzmetu acis, nu tā, kā viņi strādā, kā tur apgrozījuma dinamika, nu tāds pavisam, pavisam vienkārši tāds mazs skatieniņš. Bet lielā mērā es izvēlējos pēc tā, kā, manuprāt, šai nozarei varētu klāties vispār. Nu, vai šī ir tāda uz lejējošu nozare vai uz augšējošu manā privātajā vērtējumā. Un tās privātais vērtējums noteikti ir ietekmēts balstoties uz kaut kādiem resursiem, ko tu izmanto, vai ne tātad kaut kādiem medijiem? Piemēram, savā privātajā portfelī, tad, kad sākās, ka Krievija iebruka Ukrainā, piepirku klāt lauksaimniecības uzņēmumus. Jo ir pilnīgi skaidrs, ka šī nozara, nu, Ukraina ir liels lauksaimniecības ražotājs, Krievija arī ir liels lauksaimniecības ražotājs, globālajā tirgu būs deficīts, kas nozīmē, ka ja ir caurums, tad no citām pusēm tur ieplīst ūdens, un tā cita puse, no kuras ieplīst ūdens, varētu būt arī Baltijas lauksaimnieki. Jā, cenas gāja ļoti labi uz augšu, it kā šobrīd šķiet, ka tas bija pareizais lēmums. Nu, piemēram, Latvijas gāze, paskaties, kas tur tagad notiek, vai es gribu šajā purvā, kur nav skaidrs, kas kā beigsies iet, nē. Tas ļoti vienkārši cilvēcīgs lēmums par to, kā man personīgi liekas, kas notika. Tur nav nekāda slepenā informācija, īpaši slepenā mājaslapa, kur atklāja investīcijas noslēpumus. Tas ir vienkārši tāda, nu, sajūtu līmenī, kas man patīk, kas man, ko es braucu, piemēram, no rīta uz darbu, kurā benzīna tankā es apstājos, kādu kosmētiku es lietoju, kādas pakalpojumus, kas man patīk, kas man, kur es redzu, ka jā, šito viņi ir izdomājuši forši, šitais viņiem ies, es tam ticu, es tur ielieku savu naudu. Bet var teikt arī, ka tu esi diezgan aktīvi investori, jo faktiski pēc būtības, nu, teiksim, karš Ukrainā, tad Latvijas gāzes nedienas, vēl kaut kas tad regulāri pārvērtē savu portfēlu. Kāds ir tas tavs skatījums? Kā definē aktīvi investori? Nu, teiksim, varbūt nevis tādi, kas iegulda un atstāja, teiksim, uz kaut kādiem gadiem, bet, nu, kas tur reiz mēnesī, reiz divos, reiz trijos mēnešos pārvērtē. Ir tā, kad man ir tas mans privātais nelielais portfelīts, kur es nevis pievienotās vērtības ieturos, bet, nu, tā kā pati sev pamēģinu kaut ko nopirkt. Un tur ir tā, ka es jau teicu, ka man ir problēmas ar pārdošanu, ar to man neiet, bet es katru mēnesi mēģinu kaut ko bišķi piepirkt klāt. Nu, tā drusciņa nedaudz, nu, cik tajā mēnesīs var atļauties tur pārdesmit eiro, nu, kā nu man sanāk tajā mēnesī. Un tad tas brīdis, ka es paskatos uz to tirgu un domāju, tā, nu, varbūt es piepirkšu kaut ko klāt, labi, zaļā enerģija, kas mums tur ir piedāvājumā? Vai, šitais ir interesants, šito es piepirkšu klāt. Vai redzi man smuki, lai man, es atvainu, ir tik smieklīgi argumenti, kā man portfelī, lai smuki procenti sadalās, cik kura akcija ir. Nu, tāpēc es tev saku, esmu tāds maziņš, vienkārši cilvēks investors, nu, mans nevajag gaidīt investīciju padomus, no mans vienīgais padomus, ko var saņemt, ir pamēģiniet, jūs uzzināsiet daudz ko par sevi. Jā, bet tomēr kaut kādas likumsakrības jau tur ir noteikti, un tajā visā, ko tu dari, jā, tāpat es arī redzu, ka ir kaut kāda sistemātika, un arī, ja pat es sākus ieguldīt, tad arī, nu, teiksim, var redzēt, ka varbūt tā lieta tiešām iet, un ir vērts arī to darīt, lai audzētu savu ilgtermiņu labklājību. Man tāds jautājums arī tev, vai, teiksim, tie tavi portfeļi atšķirās, tas publiskais portfels, jā, par ko tu runā raidījumā, un tas, teiksim, kas ir tavs portfels, un ja atšķirās, kas ir tās atšķirības un kāpēc? Jā, viņi noteikti atšķirās. Es teikšu, ka tā publiskais portfels ir tāds kārtīgāks. Mans privātais portfels ir tāds mazliet haotiskāks, jo tur ir kaut kādi arī tādi impulsa pirkumi. Vēl ir viena lieta, ko es cenšos darīt savā tajā privātajā portfelī, jo vienkārši, nu, viņa uzdevums ir savādāks. Tā ir man tāds pašai, nu, pēc tam, kad es esmu nolikusi vienu krājumu veidu, otru krājumu veidu, un tad man ir kaut kāda naudiņa, ko es mazliet uztveru kā spēļu naudiņu, tā ir maza naudiņa katru mēnesi, nu, tur es nezinu, 20, 25, 30 eiro, nu kaut kāda sīkuma, kur es nezinu, es vienkārši nepirkšu kaut kādu brīdi kafiju, ja, un es vienkārši to naudiņu viņu paspēlēšos. Un tad es viņu iegūlu dažādās lietās, tur ir akcijas, kurām ir ļoti liels zaudējumi. Ir akcijas, kurām ir ļoti liela plusi, ir akcijas, kuras man ir pārsteigušas ar dividendēm, ir visvisā, tur ir tāda dieva brīnumiņa man. Un es viņus arī tādu uztveru kā tādu mācīšanos, kā tādu izklaidi, loteriju kaut kādā mērā. Un tā labā ziņa ir tāda, ka viņa neprasa tev nekādu, nu tas tev nav suns, kurš tev katru vakaru ir jāizved ārā pastaigāties.
Tā ir lieta, kur man, piemēram, darbā ir kaut kādas ļoti sarežģīti posmi vai privāti kaut kādas lietas ir jādara. Es varu mēnesi tur neieiet un neko nedarīt. Un tad kaut kādā brīdī man ir, hei, pastīs, man labi, es izēju apstos, nu redz kā, kas tur noticis un tā. Viena lieta, nevajag, varbūt, ja nu, tu tā emocionāli neesi gatavs redzēt šīs svārstības sarkans zaļš, nevajag katru dienu iet skatīties. Tad, kad ir laicīgs, un tas tiešām ir labi, ka tas neprasa, nu tev nav jāieplāno katru mēnesi tur divas dienas sava portfeļa apkopšanai. Nu, tev ir laiks ieeja apskaties, tagad mūsdienās atvainojas, viss ir, internetbankas ir ērtas, lētas, pieejamas, nu ieeja apskaties, padara un miers. Man patīk klausīties, ko Rudīts saka, tad es nejūtos kā tāds pilnīgs atpalīcējs šajā visā, jo arī es, diemžēl, nepagūstu veltīt analīzēm tik daudz laika, kā vajadzētu, varbūt nākotnē, bet šobrīd es arī vairāk skatos uz tādu izaugsmes potenciālu, jo mūsdien pasaulē viss tik ātri mainās, ka man šeit ir jāpadomā, vai šis ir kaut kas tāds, kas vēl varētu eksistēt pēc 10 vai 5, 10 gadiem, vai tas vēl būs aktuāli, vai mēs to lietosim, vai tas vispār vairs nebūs nepieciešams. Nu, kaut kā no tādas perspektīvas es parasti cenšos padomāt, tad, kad es veicu šīs te savas nelielās investīcijas, bet jā, tas, ko noteikti es daru, ja mēs redzam, ka tirgu nāk jauns uzņēmums, un ir šis tas slavenais prospekts, kurā tad ir aprakstīti visi plāni, ko viņi darīs ar to investoru naudiņu, nu tad tur es ieteiktu palasīt to plānu sadaļu. Varbūt, ja pat tās finanses nav tik saprotams, tad to vīziju, ko tad tas uzņēmums darīs ar to ieguldītāju naudiņu, to gan ir vērts paskatīties. Parasti jau viņus uzraksta tā, ka var diezgan labi saprast tos mērķus un plānus, tāpēc to dar paturēt prātā, manuprāt. Tur es tev pilnīgi piekrītu, jo prospekti ir jāizlas, viņi ir parasti ir arī skaisti uztaisīti, tev ir patīkami viņus lasīt, tev ir interesanti, tu vari saprast, kur, uz kurien viņi ies, ko viņi darīs, tas tiešām tā ir vērtīga lieta. Bet, Rudīt, es saprotu, ka tad tu lasi prospektu. Nu, prospektus izlas, bet nu, cik te mums ir tie prospekti, tie nav gada pārskati visam savam portfelim, jā, tur bet, un vēl piedāvām analīzi. 300 lapas pusē vismaz kaut kādu daļu, jā, tu izlasi, mēģini. Nu, labi, es nelasu varbūt es ieskatos tajā lielajā garlaicīgajā tabulā, bet parasti viņiem ir arī īss smuks ar bildītēm. Vismaz to īso smuko ar bildītēm var izlasīt. Arprāt, šausmīgi, mēs esam tik neprofesionāls, bet būsim godīgi, mēs esam tā kā lielākā daļa mazo investoru. Jā, tieši tā, man liekas, arī tāpēc ļoti interesanti parunāt arī, kas ir tie principi un kā jūs ieguldat un kas ir tā personīgā pieredze. Un arī var redzēt, ka, teiksim, arī Baltijā tie investori un investoru skaits vispār kopumā aug. Mums arī tie cilvēki, kas tieši statistiski ir pirmo reizi pamēģinājuši, ir divas reizes vairāk kā pagājušajā gadā. Līdz ar to arī ir var redzēt, ka ir pieprasījums un cilvēki kaut kādā veidā arī vēlas pasargāt sevi pret inflāciju. Jā, noteikti. Man liekas, arī tas ir labs veids, kā to izdarīt, tīpaši esošajā ekonomiskajā situācijā pie mums. Jā, viennozīmīgi es piekrītu, es pēc sava paziņu loka redzu, ka tā vēlme šo darīt un pamēģināt ir krietni augusi. Es varu pieminēt, ka mana gandrīz visa ģimene nu ir kļuvusi par akcionāriem vienam burvīgam Latvijas uzņēmumam, tikai tāpēc, ka mēs par to runājām un es stāstīju, kā tas notiek un ka tas ir vienkārši un cilvēki gribēja pamēģināt un sev Ziemassvētkos uzdāvināja 100 akcijas, piemēram, lai kļūtu par akcionāru, saņemtu akcionāru karti un priecētos katru dienu iebraucot benzīna tankā. Vai arī manas draudzenes, viņas no tādām konservatīvām un bailīgām palikušas drosmīgākas un viņas skatās, ka es esmu tāda pati kā viņas un es ar kaut kur ieguldu un kāpēc gan viņas nevarētu to darīt. Un tik tiešām, manuprāt, šī tendence ir pozitīva. Rudīt, kā ir tavā drauga lokā? Vai tev ir kaut kas līdzīgs? Ir laikam tā, ka man pazvan kā draugs, Klau, es nopirku tās akcijas, ko man tagad darīt? Nu neko, priecājies, tu esi akcionārs, apsveicam. Kas man ļoti patīk, piemēram, Latvijas biežāk, kad arvien biežāk parādās kaut kādu uzņēmumu, kuri piedāvā šo te akcionāru labumu paketi, kas nav tīri tāda, nu tāda klasiskā investīcija akcija, nu tāds labumu paketi, ka tur būtu dividendes un kaut kas. Tev tur ir atlaides, tev ir tur īpašā akcionāra karta un vēl kaut kas. Kas, man liekas, ir tāds ļoti labs veids, kā cilvēkiem raisīt to, nu, piederības sajūtu, jo Baltijas biržā, nu, vismaz man tāda lieta, ko es novērtēju, ir tas, ka es gribu ar savu naudu atbalstīt vietu, kur es dzīvoju. Es gribu atbalstīt uzņēmumus, kas šeit strādā. Es gribu, lai mana nauda ceļ manu valsti. Un tas mani vienmēr iepriecina. Man iepriecina, ka man draugi, paziņas, kolēģi arī ar savu naudu mēs dodam tiem, kas dara mūsu dzīvi labāku.
kas mūs dara bagātākus, maksā nodokļus un visu pārēju. Tas arī ir nu, patīkams blakus efekts, protams. Man šķiet, tā ir burvīga vērtība, pēc kuras vispār plānot savas investīcijas. Tā tiešām ir burvīga vērtība. Domāt, ka mēs palīdzam kādam, kas ir tepat blakām, un savukārt viņš atgriezeniski palīdzēs visai sabiedrībai kopumā. Jo viņš palīdzēs arī mums nopelnot no tā. Tieši tā. Man nesen draudze nekā reizi raksta ziņu. Es taču saņēmu dividendes, pirmoreiz dzīvē saņēmu dividendes. Tas dividendes, protams, nebija nekas tāds, par ko tagad pirks avio biļetes vai kā, bet viņiem bija tāds prieks saņemt dividendes kontā. Bet es atceros savas pirmās dividendes, es uzņēmu skaidrs, domāju, man iet dividendes! O, cik forši! Ko jūs darat ar dividendēm? Jūs viņus reinvestēt vai reinvestēt? Jā, ļoti viennozīmīgi. Man viss skaists sēž ieguldījumu kontā, kur laiku pa laikam tagad kaut kas sakrājas, tad es kaut ko piepērku, lai man ir skaists. Piemēram, apaļš akciju skaits vai procenti apaļi. Jā, nu man liekas ļoti labi arī parunājām tieši no šī tie aspekta, bet man gribējās vēl pajautāt, varbūt arī, vai pēdējā laikā, vai jūs redzat, ka tas Baltijas tirgus kļūst populārāks kopumā, un nu, kāda vispār varbūt ir tā jūsu attieksme katram individuāli pret ieguldījumiem, mēs skatāmies tur Baltija, Eiropa, Amerika, tur Āzija, vai jūsu portfels ir vietējs, vai jūs tomēr arī vēlaties un skatāties kaut kur tālāk, un ko jūs varbūt arī dot kā padomu arī tad kādam investoram, kas sākt, un vai viņam skatīties uz Ameriku vai neskatīties, un nu, kāda ir tā jūsu praksa? Nu, mana praksa ir tāda, ka man ārpus Baltijas tirgus ir investīcijas tikai tādos, kāda bija precīzi, juridiski salikti investīciju produkti, respektīvi tie ir kaut kādi fondi, pensiju līmeņi un tādas lietas. Banku piedāvātie produkti, jā? Nu, principā, jā, banku piedāvātie produkti, tur trešais pensiju līmenis, un tas arī principā ir investīcija akciju tirgu lielākoties. Bet, nu, ja mēs runājam privāti kā investoru, kurš skatās uzņēmumu ABCDEF, tad man ir tikai Baltijas tirgus, jo, nu, kā mēs runājam, es izvēlos to, ko es apmēram saprotu, kur tas mērogs ir man aptverams kaut kādā mērā, un tas ir, es nedomāju, kad ir baigā, nē, ja cilvēks saprot. Man, piemēram, ir paziņas, kuri daudz investē kaut kādu Japānas tirgu, jo viņiem vienkārši visi bērni ir traki uz Japāņu, tur visādām kultūras lietām un tā tālāk, un viņu zināšanas līmenis par kaut kādām uzņēmumiem, viņu paradoksiem man nestāv tuvu. Viņi to saprot, viņi spēj novērtēt, kas ir, kas aizies, kas neaizies, kas varētu būt labi, kas karogu rokā, viņi to brīnišķīgi dara, bet tas nav man, jo es nesaprotu. Es domāju tā, ka ja mēs sākam ar tādu mazumiņu, tad tomēr ir jāpieturās pie tādiem tuvākiem produktiem kaut vai šo te komisijas maksu dēļ, jo ja mēs runājam par netik lielām investīcijām, tad vienmēr ir jāpatur prātā, cik man izmaksās šī investīcija no komisijas skatu punktu, un ja mēs runājam par ieguldījumiem Baltijas tirgu, tad to var izdarīt bez komisijas maksas. Ja es gribu no sava konta Latvijas kredīta iestādē ieguldīt, piemēram, Amerikas Savienoto Valstu akcijās kādās, tad ir jārēķinās, ka tas pirkums man izmaksās diezgan lielu naudiņu, līdz ar to tad ir jāvērtē tā attiecība, cik tad es daudz tur ieguldīšu, lai tās izmaksas būtu tā vērtas. Tāpēc, tā kā es esmu tāds mazāks investors, tad es īpaši arī neaizraujos ar trešo valstu akcijām. Šādas tādas man ir, bet nekas daudz, un pat labi, es, teiksim, ASV tirgu nelienu īpaši iekšā, un man arī labāk patīk šie te produkti, fondi, liekas, ka tur kāds ir zinošāks par mani, kaut kā būs parūpējies par to, lai tas labāk strādā. Tur ir risks sadalās, jā. Ka ja nu kaut kam no tā groza neies tik labi, tad varbūt pārējiem iest labāk, un tad nu nebūs tas mīnus tik milzīgs. Kas ir tas negatīvais, varbūt, kas ir bijis šajā laikā, vai ir kaut kas tāds, par ko mēs varam parunāt, kas varbūt ir tas mīnus vai riski, teiksim? Zin kā, es teiktu, ka no investora viedokļā, kā tur bija tas lāsts, kaut pārmaiņu laikos dzīvotu, jā. Nu, mēs ar Jāni sākām investēt tad, kad bija tā kā Covid jau paplosījies, tirgus bija ļoti zems, mēs iepirkāmies ļoti lēt, un mums bija skaists pieaugums, un te vienmēr jāatceras, pagātnes pieaugums negarantē nākotnes ienesīgumu. Jā, jo mēs tagad esam Ukrainas karš, akciju tirgus, tad vēl ir tāds neliels, ja tā varētu teikt, digitālo lietu burbulīts pasaulē mazliet dīvaini notiek. Nu, tur ir kā par amerikāņu kalniņiem, tur, ja tu viegli satraucies vai viegli sirmo, tad varbūt nevajag.
Bet nu, tā kā tās summas man personīgi ļoti nelielas. Nu, tas nenozīmē, ka man būs jāiet tagad pie baznīcas ubagot, ja man arī kaut kas būs zaudējumos. Bet jā, ir sarkanie, ir zaudējumi, ir akciju cenu kritumu, viņi brīžiem ir lieli. Un tad brīžiem ir kāpumi, un tad tu ieraugi, tas tirgus reizēm ir loģisks, un reizēm viņš ir pilnīgi emocionāls, jo viņš nereaģē pēc kaut kādām loģikām. Tur vienkārši cilvēki kaut kādā panikā nolēma, viss ir jātirgo, viss nost, viss ir sarkans, tu skaties, no man, kas notiek? Un kā tu rīkojies tajā panikā? Es jau teicu, es esmu tas, kurš nevar šķirties no saviem mazulīšiem manas mīļās akcijas, jūs saņemsieties un jums būs labi. Bet nu, nevienmēr tas ir pareizais. Reizēm tas ir pareizais. Tas ir tā kā pārdot, ka tirgus ir zem un tad neizbaudīt to, ka tirgus atgūstās. Bet nu, tas vienmēr ir risks, tas vienmēr ir jautājums, vai tu esi optimists vai pesimists. Nu, man viena tāda neveiksme ir bijusi arī tas lielais dramatiskais kritums, un tas ir tieši saistīts ar ASV tirgu, un es biju augšā un nu, tik priecājos, un tad viss nokrita zemē pilnībā, viss zaudēts. Nu, tas jums nebija tik liels, bet tad tā sirdī sāpa, ka tu taču varēji tā, bet tev nesanāca, un tad arī man vīrs saka, bet Anete, to, ko... Nu, tas, kas tur bija ciparos redzams, tā jau nebija vēl tava peļņa vai šie nav tava zaudējumi. Tev ir tās akcijas dzīvo tālāk. Skatīsimies, kas pasaulē notiks. Nevajag katru šo te kritumu uztvert kā tādu sāpīgu zaudējumu jau savā makā. Nu, tu arī skaties ilgtermiņā, pareizi? Jā, viennozīmīgi ilgtermiņā. Es neesmu tik... zinoši, man nav tik daudz laiks, lai es varētu īstermiņā sekot visam līdzi un mēģināt lēkāt pa labi pa kreisi. Es plānoju arī veidot to portfeli vēl daudzus gadus, un lai man nākotnē ir kaut kas, kas varbūt mani atbalstīs. Ļoti laba doma. Noslēgumā man gribētos iedot tādu top 3 mūsu skatītājiem un klausītājiem. Nu, kas tad ir tās lietas, kas jāņem vērā? Vai kas ir tās lietas, ko nevajag darīt? Jā, nu, kā nu katrs vēlas vai kas ir tās domas, ko gribas teikt? Tad droši, Rudīt, sākšu ar tevi, tavs top 3 iesācējiem un varbūt ne tikai. Nu, pirmais padoms ir pamēģināt. Pamēģināt un vienkārši sevi izraut to domu, ka tas ir tikai ārkārtīgi un gudriem un bagātiem cilvēkiem. Nē, tas ir mums visiem. Pamēģināt, vienkārši noriskēt. Otra lieta, par ko mēs maz runājam, bet es tomēr domāju, ka šis padomu tops nebūtu pilnīgs bez tā. Ja kaut kas izskatās pārāk labi, lai būtu taisnība, tad tā ir krāpšana. Ja kāds tev sola dubultot kapitālu, atklāt īpašo speciālo akciju noslēpumu, kā tu vari tur tā... Nu, ja naudu varētu nopelnīt tik vienkārši, mēs visi būtu miljonāri. Tas tā nav. Nauda nāk pamazītiņām. Nu, protams, kādreiz paveicāt, bet lielākoties viņi nāk pamazītiņām un ar risku. Izvēlies vienkāršas lietas, ko tu saproti. Ja tu nesaproti, kā viņi nopelnīs, neaiztiec. Vienkārši neaiztiec. Tevi apkrāps. Nu, un trešā lieta, es gribētu teikt, ka kad cilvēks vienkārši, kuram tas nav pamat biznesa vai pamat darbs, investē, skaties uz to, kā uz piedzīvojumu, kā uz izziņas ceļojumu pašam ar sevi. Tu uzzināsi, kā tu tiec galā ar mīnusiem, un tā, emocionāli. Tu uzzināsi, kas tev ir svarīgs. Tev būs jāpadomā, kas tev ir svarīgs uzņēmēja darbībā, kas tev ir svarīgs, kur tu esi gatavs ielikt savu naudu, un tā ir ārkārtīgi interesanta saruna pašam ar sevi, tāds sevis atklāšanas ceļojums. Ļoti neinvestorīga padoma, piedodiet. Ļoti laba padoma, man šķiet, Anete, tava padoma. Jā, es varētu pievienoties Rudītei un teikt, ka neatliec uz rītdienu to, ko var izdarīt šodien. Nevajag gaidīt kaut kādus labākus, zaļākus laikus, kad tirgus būs citādāks vai kad man ienākumi būs lielāki. Vai, nu, nevajag baidīties no bargās ziemas. Mēs varam sākt ar pāris eiro un vienkārši pamēģināt tagad un tūlīt. Un varbūt iepatīkās un varbūt tiešām tā ir tāda forša blakus nodarba ikdienā. Pasakot līdzi un tādam pārdzīvojumam, kā tad iet tam portfelim. Tas būtu viens, otrs noteikti padoms būtu tiešām tāds, ka mums nav jākļūst par investīciju brokeriem, lai mēs to darītu. Mēs parastie cilvēki varam to darīt bez īpašām zināšanām, un gan jau ar laiku tā sapratnē pieaugs darot, ne tik ļoti mācoties no gudrām grāmatām vai gudriem pasniedzējiem. Un jā, trešais noteikti pievienojos tam, ka investējam tur, kur mēs saprotam, kur mēs investējam.
Jā, un izvēlamies ieguldījumu kontu noteikti, vai ne? Pareizi, jā. Ieguldījumu konts pats pirmais solis ir atvērt ieguldījumu kontu. Jā, nu, teikšu paldies mūsu studijas viesiem šodien. Neaizmirstam vērtēt riskus, atceramies, kad nekas nenotiek tāpat vien un ir, nav arī iespējams milzīgas atdevis pie nelielām summām, tomēr savu veidu ieguldījumu noteikti sniedz mums ekonomisko atvieglojumu arī cīņai pret inflāciju. Es domāju, sākam ar nelielām summām vērtējumu savus riskus un noteikti arī beigās ne tikai atbalstīsim arī vietējos uzņēmumus, bet arī paši spēsim nopelnīt. Paldies, šis bija raidījums Pelnīt prasme, un tiekamies nākamajās epizodēs.